Nelielajā pašapkāpošanās stendā dažādi stādi, arī trauciņš, kur atstāt naudu, tātad izvēlēs, ko gribi un samaksā. Pircēju gan tobrīd vēl nav daudz, arī citiem stādu tirgotājiem, jo nesteigties ar stādu iegādi liek šīs nedēļas salnas. Nāc, paņem to, kas patīk, kāds tā ir nauduņa trauciņā, lūdzu. Ko redzi, ko? Nu, es gribēju gurķi, bet vai tas ir gurķis vai... Blakus esošā stenda saimnieks stāsta, ka viņa novērojuma liecina, cilvēki lielākoties arī godīgi norēķinās. Pārsvarā, jā. Godīgi. Nu, jo te kāds kaut ko paņem un neieliek to naudiņu, tas ir tas, ko jūs samaksātu pārdevējiem apmēram. Nu, es domāju, ka ļoti labi. Nu, cilvēks var mājās strādāt, daudz ko izdarīt. Šī pašapkalpošanās stenda saimniece ir Litenes pagasta stādu audzētāja Anna Maļiņina, un šis nav pirmais gads, kad izmanto arī šo tirgošanās veidu. Ārzemēs tas nav nekāds jaunums, un pati turpat pie Betes arī divus gadus atpakaļ bija uztaisījusi pašapkalpošanās stādu tirgu. Un tirgotāji joprojām vēl brīnās par tādu lietu, bet man liekas, ka cilvēki ir jāmāca dzīvot Eiropas līmenī tomēr, un jāmāca arī viņam to, ka varēja citādāk dzīvot. Arī pati stādu audzētāji atzīst, ka lielākoties cilvēki ir godīgi. Ir godīgi. Teikšu atklāt, ir godīgi. Nejūtu to, ka kaut kam būtu pieaugušas kājas un kaut kas būtu aizgājis tāpat vien. Kā pašu galveno ieguvumu, Anna vērtē to, ka ir iespēja laiku atvēlēt arī citām nodarbēm. Tā kā blakus ir pededze, tad Anna pievērsusies arī laivu nomai. Cik es sevi atceros, esmu sēdējusi laivā, jo vecāki mūs ar lielo brāli sēdināja pavisam mazus knapučus laivās iekšā un braucām pa šo pašu mīļo pededzīti. Laivu noma vispār izveidojās 2009. Gadā, krīzes laikā, kad vecāki nosēdināja mūs, tā teikt, bērnus ģimenes sanāksme. Brauksim uz ārzemēm vai paliksim šeit pat un darīsim kaut ko paši. Un es ar visām četrām biju par to, ka ir jāpaliek šeit uz vietas un jādara kaut kas šeit uz vietas. Jo aizbraukt tas ir vienkārši, bet dzīvot tur absolūti nav vienkārši. Un strādāt šeit un, tā teikt, vietā, kur ir mana sirds iekšā, tas ir pavisam ar citu jaudu darbos iekšā. Bet kas jaunam cilvēkam ir līdzis pievērsties stādu audzēšanai un saimniekošanai laukos? Cik es sevi atceros, esam dzīvojuši laukos vai vismaz braukuši uz laukiem, kad dzīvojām pilsētā. Un atnākt atpakaļ saimniekot uz šejieni tieši bija Covid laika lēmums faktiski. Jo Covid, tā teikt, visiem irādīja savas īstās vietas, kur katram ir jābūt un kur katrs jūtās vislabāk. Un mēs ar ģimeni nolēmām, ka dzīvosim laukos un, tā teikt, cīnīsimies paši par to, kas mēs esam, kas mēs gribam būt. Ļoti daudz diskusiju par to, ka jaunam cilvēkam vieglāk ir pilsētās. Es saku, ka jaunam cilvēkam ir jācīnās pašam par savām iespējām un pašam par savu, tā teikt, vietu zem saules. Līdz ar to pilsētā, ja tev konkurence ir 200 cilvēku uz vienu vietu, laukos, jaunu cilvēku nav daudz. Šis pavasaris stādu audzētājiem nav bijis viegls. Anna vērtē, ka izaicinājums bija gan lietainās dienas, skopā saule un arī vēsās naktis, augušas arī dažādas izmaksas un līdz ar to jārēķinās, ka stādi šo pavasaru būs nedaudz dārgāki. Es domāju, ka salīdzinot ar šo pagājušo gadu noteikti ir augstākas cenas arī. Mēs esam nedaudz paaugstinājuši cenas, jo tomēr, tā teikt, viss maksā naudu. Annas siltumnīca aug ne tikai tomātu stādi, bet ar vien tiek meklēts un izmēģināts kāds jaunums. Konkurence, kā es smejos, ir vienmēr laba lieta. Jo tā ir tā lieta, kas tevi dzen attīstīties, domāt par kaut ko jaunu. Un tā arī nonāca līdz tam, ka ir jāaudzē arbūzu stādi un melotrijas. Un pepino šogad jaunums būs. Pepino tas ir melongurķis. Protams, stādu audzēšana un laivu noma jau ir vasaras darbs, taču arī ziemā pietiekot, ko darīt, un tad top laimes pakavi. Pakavu stāsts ir tāds, ka dzimtas mantojums. Vecvēc tevs bija kalējis un atstājis pilnu šķūni laimes. Un ko ar to laimi darīt? Ir noskatījāmies internetā idejas, ka ārzemēs apdarina visādi ar pērlītēm, ar visādiem interesantām lietiņām. Un izdomāju pamēģināt. Iepatīkās gan kā izskatās, gan pat ideja, un arī tā darbošanās. Tad teikt, ieslēdz paralēli filmu, lai darbojas fonā, un tik viņķelē apkārt tās pērlītes. Un izrādās, ka cilvēkiem arī tīri patīk ideja, un laimes pakaus, kā laimes simbols arī ir zināms visiem. Un tad arī tā ideja bija tāda, ka ar laimi jādalās. Jo laimes daloties mazāk nepaliek. Anna ir arī doma par mājaražošanu un kā viņa pati atzīst, ideja ir vēl daudz, atliek tikai tās realizēt.